esam klāt ar jaunu mērķi. Bijām pazuduši, jo bijām noguruši. Esam atpakaļ uz pilnu programmu. 3, 2, 1, sākam! Esmu klāt ar jaunām rindām. Kas skan šajā dziesmā? Jauns, bet internetā liels. Man panākumi daudz, bet tev tikai guvis laukt. Staigāju inaik botās pa 40 rubļi. Un Adidas jakā pa 6 lati. Un bikses pa 7 funti. Esmu kruci, bet tu tikai nabaks. Kirra! Hello, hello, šajā vakarā, hello, esi sveicināts, čau, čau, čatā, visiem čau, mani var dzirdēt labi, šodien mēs šajā vakarā skatīsimies jauno, sveiks, čau, un šodien mēs skatīsimies jauno Saimnieks meklē sievu trešo sēriju, pirmās divas sērijas bija galīgākais mēsls, jo pirmajā sērijā tikai viņi pastāstīja par sevi, otrajā sērijā viņiem atveda vecenes izvēlēties, un šajā sērijā, kā es sapratu, jau mums rādīs vecenes, jā, mums rādīs vecenes. Tā kā, un no sākuma es atradu, kad pirms 20 stundām Donam ir jauna dziesma, un ja mēs skatāmies reāli, Saimnieks meklē sievu, tad arī kaut kas ir jāuzliek tāds, kas patīk 40-gadīgām sievietēm. Tāpēc es uzlikšu Donu. No sākuma mēs novērtēsim jauno Donu dziesmu, un pēc tam mēs sāksim. Ja ne es piesaku, ko es droši to var izdarīju, gan šeit, gan arī visur citur, YouTube'ā, čau YouTube vispār, un aiziet. Tā šādi te es sev nobīdīšu lejā. Šādi te iztās jaunā dziesma, tur kaut kāds videoklips saucās Laustos čēpu karaļvalsts. Bļa! Man viņš ir leģendārs, Donis vienkārši leģenda. Tā, mēs paklausīsimies. Videoklips pat ir viņam. Es pārdodos. Man jau patīk, kad mēs taisam kolaps. A, kas tu tāds esi? Pai, kā tevi sauc? Trakitosi? Tu pastāsti, kas tāds esi, un tad varbūt mēs kaut ko izdomāsim. Un tava spēka priekš... Jau, Inter! ...šā piekāpjos... Daudz, par daudz, o, deg manu lausto šķēpu karaļvalsts. Bē, jaudīgi! Varu sevi mainīt un gaidīt, es atsakos no visa, kas nav īsts, kas maldos ieslodzīts. Lai debē! Kāpēc tik daudz plīgu gal? Vai tad Saimnieks meklē sievu neskatīsies? Nu, pēc šitā uzreiz mēs skatāmies. Tasaras valdī, lai augšā celtos tik un zemu vēl jākrīt, es sakrauc. Kas ar Donu notika? Cīts, varbūt šķiet, ka es te nespēkā zūdzos, neko vairāk tikai laiku es lūdzos, Ei, tas tā kā armis stāv. Atcerieties, kas ir armis. Vai būs vēl lēmts, o, vai dodot gūtais paliks neatņemts. Valds vēl sauc, o, es varu sevi mainīt un gaidīt, es atsakos no visa, kas nav īsts, kas maldos ieslodzīts. Lai debesis plīst, nevaru var savas asas.
stilīgi dziesmi, man patīk. Un jūs esat dzirdējuši, un vēl viens prigals, ko es gribēju parādīt, vai jūs esat dzirdējuši šādu te dziesmu jaunu, nu, kur AI Generated mākslīgais intelekts ir uztaisījis. Čipa Travis Scotts. Flood the gates, I'm flooding the wrist. Like, no, I ain't got it. Stormy and Scott. In Houston, like, when he got my brothers with me, we lighting the city on fire. Protect my Achilles, cause they trying to kill me, but I never been so alive. Like, neieliksi? Donam. Bļāds! Aizmirsu. Vai kur viņš bija? Vai mēs papisām Donu? Kur ir Dons? Es jūs priekšā ielieku Donam laiku. Felipe ieraksti, jē, Baltic labs. Un tā kā jā, mēs sākam ar mūsu šīs sērijas, vispār kāpēc streamšana noteikti, tāpēc jo mēs skatāmies, saimnieks meklēs jau trešo sēriju. Šeit man ir Red Bulls, nedzeriet daudz energetiskos dzērienus un mēs varam sākt. Aiziet, kā viņš saucas, aizmirsu jau Mārtiņš. Ā, nē, Jūris. Šītas bija Mārtiņš. Kā jums liekas, kuram būs visskaistākās sievietes? Man liekas šitam te. Pirms tās sievietes jau aizmirsu, kā viņa sauc. Šitam varētu būt tāda. Nu, pāris tādas, bet visskaistākās, man liekas, būs tam tur nākamajam. Ne šitajam, nākamajam. O šitam varētu būt visskaistākās sievietes tur. Sandis, jā, Sandim un Jānim gan jau. Nu, jā, pagaidu, kurš bija Jānis? Pirmais arī, kurš sakačāts, tam arī varētu būt smukas sievietes. Nu, šitai es nezinu, šitai, nu, viņai, kas pieteicās, tas arī būs, nu, godīgi sakot man tā liek. Esiet sveicināt šovā saimnieks meklējas sievu. Wow, kas tā par cepuri viņai? Šodien mums ir ļoti svarīga diena, jo saimnieki pirmo reizi ieraudzīs savas līgavas potenciālās. Līgavas, nu, vaigā. Pirmajam gan jau vecs, nu, bet vecas sievietes nav smukas sievietes, ir. Un būs ātrie randiņi, būs paule. Un pēc šiem diviem svarīgajiem notikumiem puišiem būs jātiek skaidrībā, kuru meiteni ņemt līdzi saimniecībā, kuru atstāt. Nīhu, jā, kas tā par pili? Kamēr skaistās potenciāli. Wow, paga. Tāda skrunkaina. Kamēr skaistās. Postās, kā izskatās. Potenciālās līgavas un brašie kungi jau ir ceļā. Man ir jāprauga mūsu saimnieku un saimniece, vai arī viņi ir gatavi šim tikšanās brīdim. Godīgi sakot, satraukums gaisā ir jūtams, to var pat ar saujām ņemt vai ar... Man interesanti, kādas meitenes būs tam, kuram 23 gadu vēl tā, kādas tās iztīsies. Nazigriest, Juri, kā tu šo laiku pavadīji no tā brīža, kad mēs beidzamo reiz tikāmies līdz šai dienai? Man tāds satraukums ir bišķiņ... Bā, es no sākuma teicu, kad Jūrim būs skaistākās sievietes. Bā, tuvumā pietuvinot viņu, jā. Nu, diemžēl jāsaka tā. Nu, cerams, ka kādu pieteicās. Es pat naktī redzēju sapni, ka es jau piedalos šovā, un kad es kurps aizmirsis līdzi paņemt. Es esmu gatavs piedalīties piedzīvojumā jautrā. Un... Nīku, jā, viņu sataisīja. Jūs to redzat, kā to tur to sievieti sataisīja, kā viņi iztās? Jautrā piedzīvojumā. Tas ir tavs dzīves lielākais izaicinājums, es atvainos, bet nu labi. Tā vispār neizstās tā kā iepriekš rādīja. What the fuck? Kā viņi to izdarīja? Cerēs, ka viss beigsies labi. Krēsls tukšs tev nav blakus, tāpēc, ka mēs gribējām tev atgrūst. Bet tur bija vieta paredzēta Krišānam. Neuztrausties.
Krišāns ir... Piedzēries mājās guļ. Ceļā, es zinu, kur viņš ir. Krišāns patiesībā ir mūsu tāds viens no tādiem tumšajiem zirdziņiem. Mēs zinām, ka viņam ar vienu piedzīvojumu nepietiek. Viņam ir iekrāt... Ko? Kāpēc tev tik lēni čatu rāda? Viņš atpaliek bišiņ. Tos vienu meiteni īpaši sirdīja un viņš ar viņai devies pakaļ. What the fuck? Viņš kaut kādai sievietē jau aizbraut pats pakaļ uz jūrmalu? Uz lidostu! Viņš aizbrauca tai tur! Tā kā tu? Ko es? Viņš aizbrauca tai tur, ko rādīja mums iepriekšējā sērijā, kur no Vācijas speciāli atlidos priekš viņa. Iedomājieties, viņi tagad iziet ārā, ja no lidos viņi tādu uzreiz, brē, kādam smēķis nav jau banero. Es tikko no Anglijas brēmens, es tur zemens lasīju, tā kā vajag kaut ko uzpīpēt bišiņ. Viņai ir koferis, jā, un viņš ar moci atbrauc, what the fuck? Jūpīde! Kā atlidoji? Vēl atlidoji. Ar nokavēšanos, bet atlidoji. Prasam. No vieni! Ok, labi. Jā, kāpēc, jā! Godīgi sakot, viņa bildē labāk izskatījās. Bija tāds, vau! Tiešām man atbrauc reāli pakaļ ar moci. Bet šeit intervijā viņa bija šī labāk izstrādāt. Uz lidostu? Tas bija wow! Nē! Šausmas! Kāpēc viņa bildē un tajā, kad intervijas dod izstāst labāk nekā tur tagad uz kameras? Rokas trīc, viss tāds iekšā šausmīgi vēders griežās, tad... Nu tad braucam brokstīs? Braucam! What the fuck? Ir šitādas stereo moto cepures, kas ir kā snebeki? Ko? Bet šits nav godīgi reāli, viņš tā kā jau viņam ir laiks iepazīties ar šito sievieti, jā. Viņam ir laiks reāli, tā kā tās meitenes, kuras atbrauks, šitā būs priekšā viņām jau. Tas nav godīgi, reāli priekš šovu, tas nav godīgi. Viņi vēl uz brokastīm aizies, iepazīsies un viss. Un viņš atradīs savu sievu šito un viss, un šova nebūs. Rok. Viņi jau rokās turās, what the fuck? Ko mēs palaidām garām? Ak, jūtu, ka šeit jau nedaudz dzirksteļo. Tad priekā. Priekā par tikšanos. Par piedzīvojumu. Pēc visa šī, ko mēs piedzīvojām, nu... Es iedošu šovam odziņu. Viņiem to vajag drāmai? Nu, varbūt, bet nu... Reps no cēsīm. Nu, iztās, ka viņa varētu būt no pamurīti. Bet vēl ir jāstiek pārējās mieti. Krišāni, mēs satiksim vēlāk, pilnīgi noteikti. Nu, sveiks arī tu, staltais tautodēl. Droši vien, kad arī tev šis laiks ir pagājis ārā. Bet viņam tas krekls tā nepiestāv godīgi, saku. Ārkārtīgi steidzīgi un darbīgi, bet... Bet nu vienalga kā otrā skolas diena. Pirmā bija pirmā, bet šī jau ir kā otrā. Jau uztraukums, jau kaut kas jauns priekšā. Ir tāds, jā, patīkams tāds satraukums. Patīkams satraukums, nevis tāds, kur es esmu iekūlījās, nu? Dzīvē visādi notiek. Cerēsim uz to labāko. Būs tā labāk. Bet neieslīgsim ilgās runas. Wow, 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 wow! Jo meitenes jau ir pie pils vārtiem. Nu, tik viss var sākties. Ha, dzirdēt? Papēžu kladzoņa un meiteņu smiekli. Tātad viņi tuvojas. Ejam uz balkonā!
Tā otrā, kura? Ejam uz balkona! Kura otrā? Es nedaudz māku spēlēt Smells Like Teen Spirit uz bass ģitāras. Apsveic! Paldies, kad ierakstīji komentāru zem man pēdējā YouTube video, kur tā sievietē uzrakstīja, ka es tīzels paldies, kas no busiņa iznāca. Bē, nu, man būs atkal jāšķirstīt. Satraukums. Patīkam satraukums, nevis tāds, kur es esmu iekūlījās? Nu, dzīvē visādi notiek. Cerēsim uz to labāko. Būs tā labāk. Bet neieslīgsim ilgās runās, jo meitenes jau ir pie pils vārtiem. Nu, jā. Tik viss var sākties. Dzirdēt? Papēžu kladzoņa un meiteņu smiekli. Tātad viņi tuvojas. Ejam uz balkona! Tai tam tur 23 gadīgajam? Nāka čurp! Vai dieniņi cik smukas? Vien otru smukāk. Nu, puiši, sazīmējāt jau savējās? Vēl zīmējam. Vai iedomājieties reāli, kur, piemēram, nezinu, tur... Tā kā... Tur jauna meitene atnāk, ja visi domā, ka viņi ir pie tā jaunākā čeļa, viņi izrādās, ir atnākusi pie tā tur visvecākā. Varī otrādāk tur kaut kādu vecu sievieti. Man nekas nav pret vecām sievietēm, viss ir ideāls, bet ieramēties ir reāli. Vecas sievieta atnāk un viņa domā, un tas ir veicis tāds, viņš domā, nu, pie manī gan jau, viņa aizie pie jaunākā čaļa. Kā izskatās? Cerīgi. Ļoti labi. Ligita, kā tev liekas, ir īstie? Nu, šķiet, ka varētu būt. Nav vēl šie garām gājēji. Nu, nē. Nē, šeit, nāga čurp, šeit ir jūsu laime, jūsu likteni. Redz, kur arī viņi visi tā. Ir gandrīz 25 dāmas un 5 kungi, kuri ieradušies svētku pilī, lai iepazītos un iespējams pat satiktu savu mūža mīlestību. Nu, ko? Esat gatavas? Kurienes viņas uz balkonu? Sanāk, viens iznāks, ja? Un tad tās meitenes izvēlēsies viņu? Vai arī tās, kuras atbraukušas pie viņa, tās tikai var iet pie viņa? Tas nav manē. Meitenes, jūs pat iedomāties nevarat. Cik man bija viegli iet, jo es gāju Jura sirds ritma skaņās. Tas ir Jūris, meitenes. Sveiki, meitenes. Sveiki, meitenes. Jurim tagad ir jāizvēlās tikai meitenes, ja tā tie ir līdz. Paga, ko? Tur būs visādas meitenes un viņi var izvēlēties jebkuru? Pat visjaunāko viņš var izvēlēties? Vai arī viņš izvēlās tikai tās, kuras ir pats tā kā pasaucis? Es neko nesaprotu. Ir Ligitai domāt, ja? Juris ir jūs redzējis fotogrāfijās, nu tagad mēs pārbaudīsim, cik viņam liela ir intuīcija, kā viņš sapratīs, kuras ir tās meitenes, kuras viņš izvēlē. Paga. Sanāk, viņš pateiks, ja vienu meiteni, ja no visām. Protams, ka ne. Nu, labi. Bet sanāk, viņš izvēlēsies, un tad viņi pateiks, vai viņi ir pie viņa vai nē. Es nepreģi. Nu tad, Juri, uz priekšu. Tā, es jau atpazīstu te pāris jau. Tā kā Jolanta, ja? Tā, tad mums ir... Wow! Kuram tā nav kāda no jūsu mamā? Ilze. Jā. Tad mums ir Ieva. Es
visas puķi. Nihu, jā. Čainās kleitiņās. Jā, brīnišķīgi, jā. Jā. Anita vēl, jā. Anita, pēdējā brīdī tevi uzmetusi. Noleca. Ko? Neatbrauca? Nu, mums vēl viens ir. Nu, Juri. Paceļu lokāti tā. No, Juri. Juri, es esmu šeit. Tu redzi mani? Ā, es atpazinu. Jā, jā. Es kā kāds policists atpazinu. Jā. Kā viņu sauc, viņš neatcerās? Nu, what the fuck, Juri, kāpēc tu tā dari, nu? Vārdu aizmirsi. Lielu, jā, es atvainojos. Nu, sāku bija satraukums tāds, nu, tāds ritīgi milzīgs tāds. Likās, ka sirds izlaiks ārā pa muti. Nu, ko? Ej un iep... Viņa pateica, fuck that, Juri. Pazīsti viņus tuvāk. Veiksmi, veikmenis, un veiksmi arī tev, Juri. Jā. Kamēr pa... Kuru no visām jūs izvēlētos, ja jums būtu, nezinu, 57 gadi? Es izvēlētos pirmo vai trešo. Pārējie vēl tikai gaida satikšanos, Jurim nu ir iespēja iepazīt tuvāk savas blondās Daiļavas. Un Daiļavas izskatās ir gatavs uzņemties iniciatīvu. Viss var jautāt? Protams. O, tu ir būs cik tev bērni, bet kredītā ir kaut kas. Šit tev ir māja, tev ir dzīvoklis, tev ir bērns, nezinu kas. Gatavot. Patīk? Ā, nu jā, protams, pirmais ir gatavot. Man nav problēmas vispār. Cik labi? Jebko? Tas man nesagādā nekādas grūtības vispār. Lutināt arī protas. Nu. Kas viņi ir? Viņi kaut kādi hornīs, tāds viņi šitā te lūpām dara. Patīk? Man nav problēmas vispār. Cik labi? Jebko? Tas man nesagādā nekādas grūtības vispār. Lutināt arī protas. Nu. Jūs redzējāt, kā viņi ar lūpām izdarīja? Jo, es sveicinātu. Man ir miskas ceļmalā. Ko? Old school jautājumi. Nu jā, tie reāli visklasiskākie jautājumi, ja jums ir, nezinu, pāri 30, pāri 40, kaut kas tāds. Uzreiz, vai ir bērni, vai ir māja, vai ir mašīna, vai ir... Nu, tas ir tā klasiski, klasika. Nu, tā vienmēr būs. Šos. Kā sanāk tikai? Tev ir ārkārtīgi dīrišķīgas rokas. Wow, viņa jau kantis it burns. Kāpēc viņas vienkārši klusē? Kāpēc šitā tikai runā? Tāpēc, ka es māku strādāt, nu. No meitenes, Juris būs aiz mulsuma vārdus pazaudējis. Labāk atstāsim jūs iepazīties tuvāk, jo te jau arī nāk nākamais saimnieks pēc savām līgavām. No, meitenes! Tā, šitam būs viss jaunākās. Mēs redzējām vienu sarkanā kleitājā. Viņa izstās pēc tukumnieces, varbūt. Bet pārējās es nesaprotu, šitā varētu būt. Es tur īsti nesaprotu vecuma grupas, jo tā viss jaunākā izstās. Šis ir Jānis, un tā tad Jānis... Bā, arī šitā varētu būt, Bā. Arī ir izvēlējies no šī puķu dārza četras skaistas rozes. Plūts, nu no. Apag, sanāk, viņam ir krāsota mati, jo, ķipa, viņam ir blondi, bet ķipa nav. Alisi. Paga, mēs novērtēsim. Malacis, atpazini. Alisei pievienojas Ramona un Aivita un... Un Selīna. Selīna, pareizi. Varbūt kā neaizmirst. Paga, ko tā jaunā, tā sarkanajā kleitā nebūs viņam? Mirstalīte. Selīna. Jānis. Jē, balviņa ir gara. Paldies. Jānis savas rozes ir noplūcis no šī skaistā puķu dārza. Un no tad, ej, Jānis. Paga, ko? Tā sarkanajā kleitā nav viņam? Viņam taču ir 23 gadi, viņa visjaunākā izstāsts, pie kā viņa ir atnākusi. Man ar viņām iepazīsties tuvāk. Uz priekšu. Iesim, meitenes. Kā jums? Selīna pēc modeles izstāsts. Nu, varētu būt viņa reāli gara tieva, varētu būt modeli. Vispār laiks šodien patīk. Jāni! Vēl vissūdīgākais jautājums, ko var izdomāt. Kā jums šodien laiks patīk? Sarunas par laika apstākļiem tiešām tā uzreiz. Sasēdīsieties. Nu var jau tev arī klēt.
Mēs viņu balsī reāli dzirdus tādu satraukumu. Epizēdē. Lēps esot brīvs. Wow, wow, wow! Alīs tik uzreiz klēpī. Ļoti, ļoti laba vieta, jā. Jā, ērti, jā. Ļoti ērti. Tu to nespēši kvēroti? Man nē, nespēši. Oh, okay. Es esmu pieredzis, es dejoju. Nu, okay, jā, jā. Nezināju, ka dejotāji ir profesionāli. What the fuck? Tā varēja uzreiz darīt? Klēpī turētāji. Kas tagad jūs pamudināja pieteikties? Tomēr nebija redzams, nekā izskatos iespējams. Nu, man personīgi tā bija diezgan pēkšņa ideja, bet man bija tāds sajūta. Vienkārši bija parasts sestdienas vakars. Es sēdēju, gulēju gultā, neko nedarīju. Un redzu, saimnieks meklēs jau, kāpēc lai nepieteiktu. Ka vajag pieteikties, tāpēc arī izdomāju. Un kā var būt? Bē, viņai breketas stilīgi. Tas pašreizējās priekšstats par to, nu, kad aizklāta sebi īsti nevarēja redzēt, un varbūt par to, kā tagad ir, kad redz. Pārsteigums. Pārsteigums, jā. Viņas neredzēja viņu seju? Paga. Sanā bija pirmais raidījums, jā. Viņas reāli skatījās. Un viņas fucking neredzēja viņu seju. Šausmas. Es nebija gaidījis, ka viņam būs divas matu krāsas. Tā blonda... Es jums teicu? Blondā matu krāsa man likās tiešām iespaidīga. Es parādīju to, ka viņam patīk dažādī. Viņai 21, viņai ir tik pats, cik man šausums. Jūs īsti nodarbojaties, kas jums tāds, nu tāds, varbūt ne darbs vai mācība, bet kas jums tāda sirds lieta? Ne darbs, ne mācība. Tāpēc arī viņu paņēma, ka neredzēja. Jāšana man ir. Jāšana? Jāšana stilīgi. Kā pārējām? Šobrīd liela daļa manas ikdienas sastāv no meitiņas audzināšanas, tā kā. Bļaģ, viņai ir meita. Opa! Bļā! Ko mēs darīsim? Kāda manā sirdsnības lieta? Jā, tā jau ir vairs neatņemama sastāvdaļa. Jā. Vai tas, ka Selīne ir māmiņa, būs šķērtlis Jānim? Es domāju, jā, Čelim ir 23 jau. Pazītos tuvāk, to redzēsim vēlāk. Jo nākamais saimnieks jau steidz izvēlēties savas sirds dāmas. Nu, nedirišat reāli, ka šītas te izvēlēsies to visjaunāko, kas ir kleitā reāli. Kas ir meita bildos ārā... Meita lidos ārā pirmā? Viņš rozīti tā kā krievu šovos dalīs. Molotets! Normāls džentlmenis. No? Sveiki. Lūdzu, nu šīs rozes sarā no sveiki, dāmas. Šīs puķu dogas. Elīna? Tu man jautā? Es saku jā. Anita? Nu, pagaidām priekš viņa, jā. Nu tāds mid. Sveiki. Madara? Sveika. Tā Amanda? Paldies. Tas jau no amerikāņu šoviem. Pareizi. Tas tur vai kā bija? Vecpuisis kaut kas tāds, ne? Nav tas šovs. Es dzirdēju, ka tev garšo želējas konfektes, tāpēc lūdzu nelielu dāvanu. Paldies. Ne? Oho, atcerējās gan. Kas man nenormāli garšo, un tas gan ir slikti. Želējas konfekts. Nē. Tā ir mana vājība. Tā ir mazā želēja konfekte. Zita. Lūdzu. Bē, viņa ir garāka par viņu šausmas. Tā. Nu ko, es tev atdotu tev uz dāvanas. Nu, paldies, Baila. Šauj ar visām meitām pa kreisi. Es esmu meita. Kur mums? Es nezinu. Gribat piesaist? Pagaist, es spēju, kāpēc? Pēc šitam arī četras ir? Vai arī tur piecām jābūt? Visām nepietiks. Vienu turēs klēpī. Vienu var turēt klēpī. Nu šodien mums ir drosmīgas meitenes. Uzreiz gatavs klēpī apsēsties. Oi, nu vai arī nav gan? Labi, es pastāvēšu. Viņa stāvēja? Kam tad tā jauna, ble? Skatavs klēpī apsēsties. Oi, nu vai arī nav gan? Krisiņam.
Labi, es pastāvēšu. Būs labi. Pirmais mulsums ir prāke. Blā, viņa stāvēja. Kam tad tā jaunā? Nu jā, man reāli ir jautājums, ja šitam nē. Tam reāli, kurš jaunākais, arī nē. Blā, pie kā viņa atnāca? Nesakat reāli, ka pie tā baikera, nu what the fuck, nu. Es zinu. Mēs samulsam, jo tas ir pārāk skaists. Vai prāt, tagad es vairāk samulsu. Sandis ir ļoti smuks tiešām. Un, protams, ka visas meitenes kūst viņu redzot. Nu, godīgi sakot, šitā varētu būt. Šitā varētu būt viņam. Traki. Tev saka Krišjānim ar moci. Ā, blē, jūs domājat, ka es atceros viņu vārdus jau joprojām? Es katru reizi aizmirstu. Nē, šādā situācijā bijis. Man ar vienu meiteni nav bijis, ja, tā kā, un te piecas skaistulis. Ko? Nē, šādā situācijā bijis. Man ar vienu meiteni nav bijis, ja, tā kā, un te piecas. Paga, ko? Piecas skaistulis, un man tā kā viss jāuzrunā tagad, lai es tā kā mulstu dāmas, goda vārds. Nu, Sandi, mēs jau tāpat redzam, ka tev ļoti patīk, bet nu laižam atpakaļ. Mūsu saimnie... O, šitai, viņai grūti izvēlēja. Pēcēji Ligitai arī ir pienācis laiks satikt savus līgvaiņus. Kādi būs Ligitas izredzētie un kā... Viņš ir virgin? Nu, nevar būt. Ar tādu izskatu, man liekas, nevarētu būt. Kāda būs pirmā tikšanās? Skatieties GO3 televīzijā. Saimniece meklē vīru. Ko? Viņai atsevišķi šovu piešķīra? What the fuck? Turpinājumā skatieties. Nu jā, es esmu ieradies. Es neesmu viens. Domāju, ka... Paga, ko reāli? Viņai atsevišķi šovu iedeva? Es jau dabūju jau, teiksim, tādu mazu buču zvaigu. Oi, nečīksti. Šeit es darīšu, ko es gribu. Paldies. Vau, jā. Kurā momentā? Laukos arī bez meitenēm var izcīt. Šis ir raidījums, saimnieks meklē sievu. Atlikuši nu vairs tikai divi saimnieki, kur... Bet nu reāli, kuram šitā jaunā, nu? Kuram? Kuriem jāsatiek dāmas, kuras rakstījušas vēstuli un ir atbraukušas iepazīties. Jo jau rīt būs jāizvēlas, kuri brauks uz mājām, bet kuri dosies uz saimniecībām. Ko? Kāpēc viņi vieni iet? Viena. Kur ir Krišjāns? Smaidams. Viņš viss? Viena nav. Kā? Pat mucis nav. Mieru, tikai mieru. Krišjāns ir diezgan liels razbainieks. Viņš nodur... Bet tu reāli tas Krišjāns taisa visu šovu viņam, visus reitingus viņš taisa. Bojās ar pašdarbību un... Šorīt viņš izlēma, ka viņš uz šo randiņu ieradīsies kopā ar kādu meiteni. Bļā, viņš reāli reitingus viņiem taisa normālus. Bet neuztraucieties, viņš būs. Viņš arī ir. Jūs redzat, viņa neturās pie viņa. Tas nozīmē, viņiem nekas tur nav bijis. Tas ir Krišjāns. Baikeriem ir tā, ja neviens neturās, jā. Nu, tad tur starp viņiem nekas nav bijis. Vai nu viņi nav rādinieki, vai nu, ja nu pāris nav, nu, tad vienkārši māsa var būt. Mēs tā kā karalienes uz strepēm stāvam un gaidam, un viņš atbrauc ar Šitā šovu taisīs, es jums saku. Kaut kādu šortos? Nu jā, es esmu ieradies. Es neesmu viens. Domājat, ko grib? Nu, Krišjān, nākat no abi divi šurs. Bļā, viņš jau vēl aiz ar rokām vēl turās. Nu, ko viņš dara, bļā?
Es tikai tev parādīju sēdi. Es pamanīju to, ka viņa tā... Paga, meitenes šok. Viņu reāli tur vienkārši noēdīs to meiteni tulītās. Kā? Krišānis jau iet aiz rokas ar Justīni, bet izskatās, ka šī kustība bija par strauju no viņa puses. Bļāviens, man liekas, tās meitenes man apēdīs. Es jums sāku reāli, man arī tā liekas. Krišāni, tev būs tomēr arī jāņem arī pārējās meitenes uz pirmo randi. Nu nevar būt, ka šitam reāli būs tā jaunā, tā sarkanajā kleitā. Tā jau bija runāt. Kristīna? Es neesmu arī puķu džeks, bet man vienmēr būs čupuču prīt. Cik jauki mūzu! Vēl ir Aija. Nu nē, dirs! Viņš ir pilnīgs loks. Yeah, man arī tev ir konča. Zilāk tās ar čau. She have that gyat! Tas ir Justīna, vai ne? Jā, jā. Kas pārsteigums, Justīna? Sigi! Jā. Čau. Lūdzu. Prieks. Tad mums vēl ir Lelda? Jā. Yes. Gijāt. Paldies. Čau. Pies? Jā. Vairāk viņš kā tev nepienā. Bet šitas ir kaut kāds stilīgais, kur šau taisīs bērns, es jūtu. Jūs esat redzējuši kaut kādu iepriekšējo vai kaut kādu sezonu ar saimnieks meklēs jau reāli? Kur čaus vienkārši šovu laikā izrādās, ka viņam sieva ir un bērni. Šīs ir Mārtiņa mītenis, bet tu, es saprotu, esi gatavs uz visu kaut ko. Tā kā NBA varēs spēlētājs iemainīt, jā? Viss ir tavās rokās. Okay. Jā. Nu ko, iet pa kreisi, iepazīsties tuvāk. Labi. Bet man interesanti, cik reālais sarkanā kleitā ir reāli gadi. Viņi iztās nereāli jauni uz kādiem 18 nu, maksimums. Ei, šorkat, jā. Es varbūt no maliņas kaut kur apsēdīšos, man tur nesanāks. Kleita. Mēs visi droši balansam. Brīvādi. Nekad neesmu skatījies saimnieks meklēs jau. Tagad esiet, es tev varu apsēkt. Viņa vienam gaidot otru šādim. Jā, balansam. Sarka meitenes manim ļaunprāt metot. Tā nebija mana personīgā izvēle, man arī visdien pārsteigums līdz ar to. Viņam tā jaunā... Tie. Tika. Nu jā, es jums saku reāli. Kāpēc? Jā. Jūtos tiešām nērti, ka man tāda ekstra tika dota atbraukt ar pašu Krišjāni. Bet jā, varbūt arī paveicās. Nu neko, kā ir tā. Domāju, ka sadraudzēsimies, iepazīsimies vakar gaitā. Un es kaut. Tā jaunā izstās pēc tādas, kur lot dzert. Tukumā. Mēs. Pie vīra taču bija lielākā daļa šeit tikt, vai ne? Pie smiekli reāviņai tīzli smiekli. Ānu, mīļie, atstāsim šo kā joku. Labi, pienācis laiks arī Mārtiņam beidzot satikt savas meitenes. Nu, Mārtiņs. Bē, galīgi tīzli tikt. Reāli tikai 3 atbrauc no 5, kaut kas ar viņu ir ne tā. Šīs ir tavas meitenes. Nav man tev jāsaka izvēlies, kuras ir tavējās, tāpēc, ka tu esi beidzamais. Bet iedomājieties jums reāli šitādu priekšā 3 izvēles, un nu es neteiktu, ka tur viss ir desmitnieces, jā. Un ir notikusi vēl šorīt viena lieta, kā jau dzīvē tas gadās. Viena meitene atsūtīja mums ziņu, ka viņa ir nobijusies un ka viņa nebrauks. Tā kā tu nebūsi sliktais. Vienkārši viņi noteikti no bailēm paķēra vēderu un gāja stulti uzreiz. Tev nebūs jāizvēlas. Šīs visas ir tavas meitenes un mana palīdzība šeit var. Bē, nu jebāli izvēle. Viņa pusi. Bet re, nu bē, nu kas tā par izvēle? Es nav vajadzīgi veiksmi tev, meitenes. Nu tad nāc. Mani sauc Mārtiņš, kā jūs zināt. Dace, Ilze un Līga. Ļoti labi. Jā, man bija taču vēstulis, jā. Cīkstu. Pirmā meitene, kas ir Dacis, tā bija Dace. Vai jūs tā? Jā, šitā varētu būt reāli. Ekspektācija attaisnājās vai neattaisnājās? No tā, ko jūs redzējāt, tais bildēs. Tā vidējā hot, ja būtu tievāks. Teiksim tā, skatoties un spriežot pēc vecākiem, ļoti simpātisks pāris un cik atsēda cepure. Nu,
Cerības ir attaisnojušās, jā, simpātisks puisis. Diezgan kautrīgs. Bet es tā domāju, ka saimniecībā viņš varētu atvērties un parādīt sevi. Kas tur bija tev kaut kā lauksētu, lai saimniecībā viņš atvērtu to? Tā plašāk, kāds viņš patiesībā ir. Šodien ir ļoti svarīga diena. Tūlīt sāksies krāšņa balle. Un balles laikā būs jānoskaidro, kurus tad rīt no rīta viņi izvēlēsies vest sev līdz uz mājām. Tā es nesaprotu, šovs te iet trīs sērijas, brāvenes jau viņi izvēlās un viss. Nē, tur mešpils viņi dzēr jobanro. Vīriem tu mešpili ielai tur normāli aidziet. Pagai, ja sanāk ir šitas saimnieks meklēs ielu, mums tad būs jāstās arī tā tur saimniece meklēs ielu, brāvens tad. Nē, mums jau labi, vēl viens šovs, jā? Balle ir sākusies. Izskan pirmie tosti un pirmās deju melodijas. Saskandinam un reipstam aiz mīlestības, nevis aiz dzērieniem. Un re, viens no saimniek. Bē, šitā visu laiku viņu aiztiek. Kas tas ir, nu? Tā nav godīgi reo pret pārējām. Niekiem jau ķēries vērsiem pie ragiem un dodas mazā randiņā ar Ilzi. Ko tu nodarbojas brīvē laikā? Man ļoti patīk makšķerē. Ies uz Zestfest, kas tas tāds nahu ir? Makšķerē? Jā. Ok, labi. Spinningo, tad pludiņu. Oh, es dīķī tikko ielēdu pāris zīves. Ok, un ko vēl dari? Kopju dārzu. Labāk izstāsts par hokeju, klausies. Tas bija interesanti, reāli. Nu, spēlēju vārtos. Vārtos? Viņa ir vārtsargs? Jā. Ok, bet vārtsargs, vai tu vārtsargs bortā grūši? Nu, nē. Vārtsargs tādās lietās neiesaistās pers. Nu, es varētu ielikt Mārtiņu bortā, ja viņš neklausīs. Dzird. Jebal. Deji, Mārtiņ, Ilze ir jāklausa. Pašam normāli mazs. Man nav bail, ka man ieliks bortā. Tūlīt mēs pārbaudīsim, kurš kuru gatavs klausīt labāk, jo Mešpils alus zīmola vēstnesis un alus entuziasts. Kas to par reklāmu? Mums to nevajag. Viņš. Tā. Klīt. Trāk zaudz. Atsmu laižam. Bet kā man besīs šitie te reāli tie motocikli ar miljonas kastēm? Ieliec mani bortā plī. I'm throwing down this southern town. For the setting sun is where I'm bound. I filled her up with 89. Nu, reāli, nu šito es vairāk neuzskatu jākā motociklu. Šitas jau reāli ir kaut kāds, nezinu, brāvens. Pastaties uz tev sēdek, un tur bērns tāds komforts ir. Saki, lūdzu, Justīne, tu viņu zini? Nē. Sākās jautājumi viņi. Es nezinu. Nu, es šodien viņu pirmo reizi ieraudzu. Viņu nezinu, jā, nav stūpināt draudze nekāda. Nu, nē, māsīt. To draudze vai draugs ir? Kam? Man? Es nevienam neko neteikšu. Māsīt! Nē, nav nekā tāda. Satraukumam nav īpaši pavēl. Nē, vispār nav stress. Nu, mēs šķiet piedzīvojums izbaudam, atpūšamies. Sigita ir potenciāls, Sigita. Fake taxi, jā, es pamanīju. Sigita arī tik forša, bet viņa varbūt ir pārāk tāda nosvērta un pārāk mierīga. Tiem dejot? Tiem dejot. Reāli viņam nedara šī tāda te. Interesanti, kur viņa ir? Jau laiks ir pagājis? Jā, mēs te gaidām. Un atkal rots. Atkal rokās, kas viņam ir, brāvens, ka viņš, nezinu, tur mammu ied, viņa arī rokās. Ziņās. Paņemt meiteni aiz rociņas, tas ir tikai un vienīgi pieklājīgi, tā kā nevajag tur neko sapušu. Bēm, tas nav normāli, Krišan, tas nav normāli. Šo?
Nu, stāstiet, kā gājāt? Ko darījāt? Labi. Labi. Ok, labi. Un kur jūs bijāt? Jūs redzēt jūs sejās. Viss, kas notiek uz moči, paliek uz moči. Nihuja. Krišiņā, es varu tevi palūkt? Uz? Uz sarunu. Jā, drīkst. Ejam. I'll be back. Un tagad būs... Jā, es sadodos rokās ar mammu. Satraukusies Justīne. Jā, es domāju, mēs varam palikt te patām. Saulē vienā? Nē, ir labi te pat. Es daru... O, sveiks, Kristofer. Okay. Nu, kā tu jūties? Oh. Viņa ir reāli. Viņa jūt, ka viņu krāp jau. Savādi, teikšu godīgi. Stāsti, kā tev pārējās meitenes, kā tu jūties? Kā lai to pasaka? Saki, kā nu, nē, ir? Nē, ir interesanti, jā. Priekšā vēl pārējie randiņi, un tāpēc es tur tā... Nu, es tur baigi arī nemācēju atbildēt ar jautājumiem. Tas bija tas, ko tu gribētu dzirdēt? Nē, patiesībā es tev gribēju kaut ko... Reāli uzreiz var redzēt, ka viņai, nu, tā kā, viņa greizsirdīgi palika. Ko iedod? Ko? Man ne, es esmu kaut ko sagatavojis, tas nav nekas dīšs. Es kolekcionēju atslēgu piekariņus. Okay. Tāpēc es tev arī šodien atvedu. Viņa kolekcionē atslēgu piekariņu. Atslēgu piekariņu? Jā. Vasara 2023. Tavs piedzīvojums. Jā, tas tāds maziņš sīkumiņš, atslēgu piekariņš, tāpēc, ka no manis. Bet tas ir tavs, jo tas ir arī. Viņam stresiņš. Reps no cēsīm rīmdari. Jā? Yeah? Tavs piedzīvojums. Piekarināšu pie atslēgām uz savu sirdi. Oh. Tas bija tik cheesy lines. Ak, šie pirmie romantiskie mirkli, pirmā sadejošanās, pirmie randiņi. Romantika tiešām ir pārņēmusi gaisotni un arī Sandi, kurš nolēma savas dāmas izvizīt. Tas ir normāli, reāli. Katrs tur pa vienai sievietei paņem randiņā. Šitas visas uzreiz. Zināt ar laivu. Es izvizināšu visas, bet sāksim mēs ar Elīnu. Rauksim? Kāpēc viņš izvēlējās Elīnu pirmo? Varbūt viņš varēja man izvēlēties, kāpēc viņš viņu paņēma? Elīnai patika ūdens, un ar viņu bija sanācis diezgan maz parunāt, tāpēc arī uz viņu krita tā pirmā izvēle. Cerams, neievēlsies. Nākotnē, kā tu skaties, vai tu būtu? Ja es būtu tā sarkanā, es pielūgtu pamest to šovu. Es palūgtu pamest to šovu. Kura sarkanā? Tā tur, kas ir tā jaunā? Tu gatava iet uz tādiem, piemēram, laukiem dzīvot? Tu būtu sieviete un iet uz saimnieks meklēs ievu? Uz laukos. Nu, kāpēc nē? Ja tu būtu mans, ja tu būsi mans īstais, tad jau... Sarkanā kleitā. Nu jā, es saku, ja tu būtu sieviete sarkanā kleitā, tu iet uz saimnieks meklēs ievu? Pēc nē, bet tā jau man ļoti patīk arī laukas, nesmu tā kā tāda tīra. Vē, man godīgi sakot, man besī lauki ārā. Es ilgāk par 3 dienām tur nevaru uzturēties. Tur tik garlaicīgi ir. Tīra rīdziniece. Es labprāt īstenībā pārvaktos uz laukiem. Bļā, nahujam! Jo man ļoti patīk lauku. Kā tu aikusam pirksi stikus, bē? Un īstenībā arī tā Jelgava nav nemaz tik tālu no Rīgas. Kāds tevi iespaids, vai es neesmu tā kā maldīgi iespaida? Ko? Viņa pateica, ka Jelgava ir lauki? Vai es pareizi sapratu? Atstājis. Man radās tāds priekšstats, ka tu esi tāds kārtīgs un arī ir teikt tāds mērķtiecīgs. Ka tu tā kā zini, tā kā uz ko tu ej un ko tu tā kā gribi. Ir garlaicība, ko lai dara. Pārvācies! Pareizi novērojumi. Jā, pareizi. Man nedara ķep-ļep, man vajag, lai viss ir tā uz 9-10, man tur 5-6 nedara. Mhm.
Tāpat ir arī ar attiecībām, tāpēc es pieļauju, ka tik ilgi esmu. Nu, cik tad tu ilgi esi viens? Divas nedēļ. Šobrīd būtu arī gandrīz gads. Tas laiciņš ir pagājis, un es domāju, ka viņš noteikti ir ticis pāri savām iepriekšējām attiecībām. Nestresu. Es kaut ko vibrēju. Tas no jūras slīpīja piemitās viļņi. Bet romantika šajā randiņā ir tikai diviem. Pārējās meitenes izskatās. Ko viņas reāli četras tur stāv, vienkārši ko viņas aprunā? Ko viņa tur runā, man ir jāzina. Es kā izbaudu tieši necik. Domā visi ies. Es domāju, ka nē. Mēs būsim līdz. Mēks tiešām ir baigi ilgi. Tajā brīdī. Jā, 14 gadīgs ies pats viens dzīvot. Kāpēc nē? Kad viņi ilgi bija tajā laivā ar Elīnu, pirmkārt bija augsti, otrkārt mēs gribējām jau ēst šašliku, un treškārt mēs gribējām jau tā kā satikt Sandi. Mieru, tikai mieru. Gan jau Sandis nav par jums pavisam aizmirsis. Pirmais iespējas par Elīnu ir ļoti tāds pozitīvs. Hellreiz. Un labprāt viņu iepazīt vairāk. Ballītes laikā Justīna kopā ar Sigitu ir dar... Bro, man nauda nav, lai atrast, kur dzīvot. Nu, ko lai es tevi iesaku? Jāatrod, kur strādāt pirmais. Pareizi, es tev piekrītu. Tevušos mazā meiteņu randiņā. Kā tev vakars, kā tev Krišjānis? What the fuck, viņa sit kanti tagad šitai? Interesanti. Interesanti. Jā. Viss vai tikai Krišjāns? Viss kopumā. Kā tev, Krišjāns, kā jūs randiņš? Un tu gribētu tālāk tik? Lietā... Bet man skola pamet skolu. Sāca repu nodarbot. Varētu, jā. Varētu, ne? Jā. Ir interesanti, man liekas. Labi. Nē. Es neko tādu nevaru teikt. Es vienkārši čaus no interneta, kur jūs skatāties. Es jums saku... Palieciet skolā, bērni, domājiet par savu nākotni tieši tā. Pa brīvdienām haltūru. Nu jā, bērns, Kristofer, tu esi gudrs. Ir interesanti. Nedaudz tuvāk varētu iepazīties. Es jau varu atklāt mazu noslēpumu. Es jau dabūju jau, tiksim, tādu mazu buču vaigu. Negribu degradēties. Bēm, šajā pasaulē, kurā mēs tagad dzīvojam, mēs visi tagad degradējamies. Wow! Sūdīgāk jau godīgi sakot. Nepaliks sūdīgāk. Man tā. Pasniedzot viņam maz dāvaniņu, ko es atvedu kādu līdzi. Viņa lielās, ka viņa dāvani iedeva. What the fuck? Dāvaniju. Ja ir tāda izdevība dota, ir jāizmanto. Viņa tā buču man trāpīja. Kāpēc viņai tik zemu balsu tā kā nopīpēta būt? Tu jau esi degradēts. Jās pirmai. Piedod, Sigita. Tu pat to uzrakstīji neparei. Ak, Justīna, kamēr jūs te čalojat, Aija ir nozagusi krīt. Ooooo! Šāni uz nakts peldi. Pats malēs, ka jūs sagriežu. Tāpēc, ka vēl pie krasta tu esi. Bēēē, viņa sāka runāt, viss palika sūdīgā, godīgi sakot. Papūtīsi, Aija. Nā, papūtīšu. Bet tu neredzi, tur ir asins, vai nav? Nav tur asins. A, kas tur sāk? O, ir gan. Aija? What the fuck? Ko tu te dari? O, nē, tur var aicu saķert kaut ko. Tā, ka viņa man visu asinis gribēja izsūkt. Tagad varam iet ārā? Jebais, kas pa tetvēmiem. Tev tās traumas. Paga, mēs redzam visu gandrīz cauri, mums to nevajag. Aija. Krišjāns, parādi man lūdzu to kāju, kas man otrs. Tā kā nosākumā vāk sasildēt. Mājas, man tur nāriņi kaut kādi ieko. Bro, tie ļoti pamatīgi. Kur tā? Bro, čeina. Medmās, bija mani nebija randiņš, vai ne? Ak, Lelde gan zinātu, ko darīt, bet blakus nav. Es kā mediķis varu apgalvot. Fūt mediķis. Galvot to, ka tas bija... Igijāt! Šitā viņam labākā abi ir bērni. Abi ir bērni? Viņam taču bet 30 pāri, cik tur bija.
bija nehigēniski, neētiski, un Krišjānim kainot. Jo, level 3, jā. Tā veselāk netiks. Nu, tu piesēdi, piesēdi. Ja tu mani izvēlēsies, nākamā palda būs papliko. Kopējā. Nu, šitā jau reāli ir šantāža, godīgi sakot. Man tagad jāatbild, vai ne? Nē, tu vari rītdien atbildēt. Var tu kā 5 darbdienu laiku? Pizdā, kas viņai ar zobiem darās? Nē, rītdien tev būs jāatbild, bet godīgi tas, ka man ir iespēja kaut kāda. Iespējas ir visiem, un visām meitenēm ir vienādas. Tas viss ir atkarīgs no tā, kas rīt no rīta būs mana. Bē, nu šitas ir reāli. Zinat, kas, kā saka, mais uz galvas, nu, tā reāli. galvā. Pārāk īsts laiks pagājis. Mēs vēl uz dažiem randiņiem nes vispār bijis. Viņi izklausās 40+. Tu medmās vispār nepazīs mašīnu, jāatvēc uz pušiņšu. Leldā! Asinis! Jā, bet šis Felda bija nice. Vai ne, atvaisinājās vienkārši. Jebal! Ar maisiņas galvas nemamā. Labi ideja bija man. Jā, tu tiešām reizēm esi ģeniāli. Turpinājumās. Es saku, viņš 100% šito neizvēlēsies. Skatieties. Nu, kas tā būtu par supošanu, mēs to puļas neiegāst ūdenī iekšā. Ak, Jāni precē mani, es sevi mīlēšu. Uzrūt ar citiem puļšiem, visiem jau patīs. Bļo, šitā tā ir pizdēts. Viņa lauka sētā arī vienā sezonā piedalījās. Jā? Galvenais ar skoču zobus aizsnīmē. Šis ir šovs saimnieks meklē sievu. Saimnieki ir iepazinušies ar savām līgviņām balleri pilnās parā. Kā attīstīsies notikumu gaita, tūlīt jūs redzēsiet. Kamēr Ligita ar Tomu nodavusies romantiskam vakara randiņam, Ligitas līgvaiņi pievienojušies Jūra un viņa dāmu pulkam, lai arī viņi kārtīgi varētu... Paga sanāk tā, kad, nu, iedomājieties, tie džeki, ja, tie vīrieši, viņi jau tīri teorētiski var acis šitiem te saimniekiem tās meitenes. Nu, tīri teorētiski tas ir iespējams, jā, ārpus šova. Nu, tā kā, un viņi vienkārši tā sievieti izdomā, es eju prom no šova un ķipa aiziet ar citu veici. Nu, tā var taču izdarīt. Izbaudīt vakara ūdens priekus. Nu, vismaz tie, kur ir paņēmuši pakustīmus. Ūdens policija ierodās! Džeks sakas ielēc ūdenī stikmens. Pēdies laiviņā! Alā! Alā! Mēs varam abi kājas! Tad mēs tikīsim abi. Prātīgi! Pagaid, paturēs! Jebal! Pagaidīgi! Veči jums kontents! Diemžēl jūsu mammu iespējams vecumā, bet tik un tā kontents! Vai prietā? Paldies! Prietā! Jebal, veči, kas jums par kontentu? Nu, kas tā būtu par supošanu, ja mēs to puļas neiegāst ūdenī iekšā? Gijāt! Old gijāt! Tomēr divām Jūra dāmām šī izklaide iet secen. Nu, lai viņi tur ņemās par ūdeni. Es vēl savu ūdeņu parādīšu, protams, viņš man... Jebau, šitā ir tik garlaicīga. Izvēlēsies. Varbūt ka pie mums atnāks? Kaut ko. Reāli, tās divas, viņas automātiski nokļūs nākamajā dienā, tā kā... Nākamajā serijā automātiski, jā. Bet šitās, kuras vienkārši sēž malā, nu... Kādam laikam uz mājām būs jābrauc 53 gadi. Ideāli. Ko sadarījām? Vecā kociņa saldāk suliņa. Jūs arī reāli to teicienu zinat? Kāpēc jebkurš latviec to teicienu zina? Mēs prātīgi sēdējām un cīnījāmies ar Maiva bolēm. Divas nāriņas tev lakā. Nu. Es jau ar četrām labāk būtu, kā divreiz vairāk. Bļā. Nu, žēl, ka tā meitenēm nebija palkustīm līdzi. Nu, viņas daudz ko zaudēja. Tās divas otras labāk iepazina mani. Jurī ir
skaidrība. Tev ir apskaidrība. Man ir skaidrs, ka man nekas nav skaidrs. Mēs ar tevi peldējāmies kopā. Jūs kritām no supes, kritām. Jā, mums jau tagad šīs dāmas nebija biedri mums ūdenī. Un tagad jā. Viņām tevi savā dāmā. Reāli. Šausms. L šitām tev ir riktīgs L šitām. Tas būs kaut kāds pārsteigums jūtu visi pilnīgi. Visi Jā, tieši tā. Mēs jums atļaujam. Jā, ir skaidrība par meitenēm. Tur divas savienības ir Valmieras un Rīgas. Viena būs jāizšķir. Wow! Who cares age is just number 12 arī nekas nav. Ja tev ir 14, tad jā. Nakts laikā pamazām visi izklīst, un vēl tikai Jānis ar savām meitenēm iet pirtiņā, un te meitenēm... Tā zilajā kleitā izstās pēc local Karen. Jau ir dikti interesanti, kura varētu būt Jāņa favorīte. Pašlaik varianti ir Ramona un Selīna. Jā. Kā meitenes izlēma? Ramona ir favorīts. Selīna ir favorīts. Jā, es pamanīju, ka Jānis Selīnai pievēršas vairāk uzmanību, jo viņš viņu aicināja visvairāk dejot no visām meitenēm. Nu labi, un kas brauks mājās? Mājās. Jautājums tāds, kāpēc šitā te pirtījā sēž ar saules brillēm? What the fuck? Tas ir labs jautājums. Jā. Kā jūs domājat? Pēc šī vakara pašreizējā līdz šim. Man liekas, kad es. Man ar Jānu nav bijusi iespēja pabūt, bet es domāju, tas ir tikai tāpēc, ka viņš vairāk ar to Selīnu. Es laiku visu vakaru pavadīju Selīnu. Jums sapas par tiem zirgiem. Jā, tas jo, tev zirgi patīk. Jo tev ļoti patīk zirgi. Nav kopīgi. Tā kā šis ir tā. Reāli tam Jānim normāls paklājas priekšā. Uz grūdeka. Uz trumpis. Aivita ir šausmīgi kautrīga, mazrunīga. Grūti iesākt ar viņu sarunu, bet, nu, kad sarunas sāk raisīties, arī ļoti runātīga un jāatrod kopīgu tēmu, tad varam runāt arī līdz rītam. Es domāju, ka Ramona un Alisa noteikti paliek. Varbūt tu iesi uz mājām, tāpēc jo tev mājās gaida bērns. Es domāju, ka Selīna arī paliek, jā. Es domāju, noteikti paliek Selīna, noteikti. Kaut kāda intriga vēl jāsaglabā. Viņa šitā saka, jā, aha, tā kā. Nevar viss kārts atklāt uzreiz. Es labprāt turpināt iepazīties ar Jānu tuvāk. Bet kas tev ar uzacīm, man tāds jautājums, kas tev ar uzacīm? Bet tas noteikti ir atkarīgs no viņa izvēles. Tur jau neko vairs nevarētu mainīt. To jau rādīs tikai rīts, kad saimniekiem un saimniecei būs jāveic izvēle un jāizvēlās trīs, kuri dosies uz saimniecību, cīnīties par mīlestību. Ak, Jāni, precē mani, tu sevi mīlēšu. Uzrūt ar citiem puišiem, es sen jau patīc tu. Bē, ideāls randiņš jau. Ideāls. Pirts, karstas meitenes, iespējams saules, ko vēl vairāk vajag? Fake? Tu par uzacīm? Iespējams. Kāpēc čalim ir krāsoti māte šitik tīzli? What the fuck? Dieviņās! Jāceļās, putniņās! Viņš izstās pēc tādu, kurš strīmot kopā ar bērns ar Uldo un es nevaru, blē. Pēc kārtīgi ballētas nakts, pēc pārdomu pilnas, negulētas nakts, Ligitai un saimniekiem tūlīt būs jāpieņem lēmums. Kurus tad ņemt līdzi un kurus atstāt? Vecās Nokia ķieģeles koka pēc, iedomājies, kāda no viņām ir trans. Labrīt, Marti! Labrīt! Ja no šiem trim meitenēm kāda būtu jāatstāja ārpus borta, tad kur tā būtu? Droši vien Līga. Jā. Jā, jo mums arī nesanāca nekā tuvāk iepazīties. Es īstenībā tev gribu pateikt, tas, kas šodien tev liekas, ka galīgi nē, tad pēc dažām dienām pilnīgi jā, un viss var apgriezties kājām gaisā. Bet, lai arī kā būdams, tev viss trīs meitenes jāņem līdzi un jābrauc uz mājām tagad. Nu ko, veiksmi tev, atā! Nu, paldies, atā!
Nu, meitenes, šodien man viegla diena. Vai? Padēļ. Ižam pie manis. Jā, šī bija vienīgā tik jauka izbalsošana, jo visas meitenes dosies pie Mārtiņa, bet... Ā, nu jā, loģiski viņam tur atbrauc tikai trīs meitenes no piecām, no brīnām. Pārējiem saimniekiem... Double dicking, ko jūs rakstā? Tipa jo trans, tāpēc... Gan būs priekšā grūta izvēle. Ligitas izvēle skatieties GO3 televīzijā pie sadaļas Saimniece meklē vīru. Juri, tev gāja diezgan draiski. Patiesībā man likās, ka jūsu gaisotnē tur valdīja vislielākā saskaņa. Es pat teiktu tāds erotizēts gaisa jums visiem bija. Man kā tādai uzticamības personai var pateikt, ka varbūt sanāca kaut kāds, teiksim, tāds. To nevienam nedrīkst atklāt. To atklāsim pašās beigās. Okay. To, kas notika naktī, jā? Jā. Bet nu... Ko? Kaut kas jau bija. Naktī bija saldāka suliņa un vecāka odziņa, kas... Bija gan. Tad māmi. Labi, Jurei, veici savu izvēlu. Tā. A tā. Mēs šitai arī ar uzacīm ir galīgā pakaļā. Nostie saimniece meklēs sievu, tā ir īsāk gan jau. Jūras izstās pēc veca bēbja. Nē, saimniece meklēs sievu, tas būs atsevišķi raidījums, atsevišķi dienu, jūs ko? Paldies, meitenes, ka jūs atbraucāt. Jūs bijāt visas ļoti lieliskas. Labprāt, jūs visas ņemtu līdzi, bet jādara liktenīgā izvēle ir. Paga, sanāk kādu trīs tikai dodās tālāk, vai ne, kā es sapratu? Savu saimniecību pirmo meiteni es aicinu. Ieva. Kā otro savu saimniecību es ņemšu. Šitā reāli ideāli izstās pēc viņas sievas jau. Ilze. Ko? Es daru, kad izmetīs to tur dzeltnē kleitā. Kā trešo uz savu saimniecību es ņemšu. Saimniece meklē sievu. Uj, saimniece meklē vīru, bē. Ko es teicu? Lieni. Ko? Kāpēc viņš šito izmet ārā? Gribu pasniegt tādu mazu saldumiņu. Tādī darbas mucā, tad bišķi, lai no, tajā, nu, bet viss būs labi. Paldies! What the fuck? Kāpēc viņš izmeta šito ārā? Viņi tur peldējās puspliki gandrīz. Pareiz Jolanta dodas mājās, bet pie jūra... Vecinai depresija tagad būs reāli. Jūra uz saimniecību brauks Ieva, Ilze un Liene. Nu Jāni, kā pagaidā. Un mums nepaskaidroja, kāpēc viņš izvēlēja, neizvēlējās to L, riktīgs L viņam. Nakts. Oi, nakts bija ļoti dažāda, jo meitenes ir dažādas. Un starp citu meitenes vispār piefiksē, ka tu uzmanību pievērs tikai vienai. Nu, viena ir nedaudz vairāk. Bērna mātei. Vairāk iekritus acīs, bet, protams, pārējās arī vēl vēlētos iepazīt. Pašlaik ir divas favorītes, un Selīna ir viena no viņām. Es tev vēlu veiksmi un ej izvēlies, kuras tad brauks tev līdzi. Tad došos izvēlēties. Vienmēr laipni. Ā, pagas sanāk, šitas, ķipa, tā bija tikai pirmā tā sērija, kur viņi kopā šitajā tajā pilī, pēc tam viņi uz savām saimniecībām brauks eit un ost. Bē, izmetīs to, kas ir pumpainajā tajā kleitā gan jau. Nevarēju visas kārtīgi izdancināt, iepazīties ar katru tuvāk. Un tad nu tā, pirmo uz saimniecību saicināšu. Lai meitenes iet bekot, es esmu labākā. Viņai 21 izdā. Jā, tas ir mans. Aivitu. Ko?
Kāpēc? Man liekas, viņš varētu izmest ārā to tur, kurai bērns ir. Kā otra, kurus gribētu redzēt savā saimniecībā, ar kuru iepazīties tuvāk, būs... Selīna. Bļaģi! Viņa gan jau gan konfidenta. 21 un bērns, she's gone, reāli. Un kā trešā meitene, kuru es vēlos redzēt savā saimniecībā, būs... Gan jau sūdīgās uzacis izmetīs ārā. Viņa pat nevar nocēt, ka viņa paņēma. Ramona. Ko? Šitā visaktīvākā bija. Viņa tur sēdēja klēpī viņam. Šovs ir šovs, piedod. Bet nu... Tu esi mauk. Jāmājieties, viņš šitā pas. Esam iepazinušies, un mēs varētu būt ļoti, ļoti labi draugi. Jā. Cerams, kā kontakti mums nepazudīs un draudzēsimies. Jā, jā. Esam laikam pārāk atšķirīgi, jā. Alisei būs jā... Nu, šitā gan jau iztās, ka viņa zāli pīpē, tāpēc... Atgriežas Rīgā, bet pie Jāņa uz zirgu saimniecību brauks Aivita, Selīna un Ramona. Laiks arī Krišānim pieņemt lēmumu, kura meitene dosies pie viņa. Nu, Krišān, kā... Friends with benefits. Pagāja nakts. Divguņai. Es jūtu, ka tev... Friendzone. Divas tā kā vairāk patīk par pārējām, Justīna un Sigita. Es to nesajūtu. Nu labi, kā ir to, mēs uzzināsim droši vien pavisam drīz. Tu tagad iesi un izvēlēsies savas īstās m... Nu, šeit varētu būt tā, vai nu viņš ir fatfobs, jā, vai nu viņam nepatīk nesmuk zobi, tur ir divi varianti. Diemžēl uz saimniecības var ņemt tikai trīs, un es vēl izdomāšu, kurš tā būs. Paga, viņam divas jāizmet ārā! Kā pirmo saimniecību es aicināšu braukt... Kristīna. Kā tā? Ko? Kas te notiekās šajā sērijā? Jā, tu gribēsi. Oh, jauki! Kā otro uz savu saimniecību es aicināšu... Justīna. What the fuck, ko, bļa? Nu, reāli, ko? Ej! Super! Bē, trešā kura. Bē, nu nesaka, kad reāli šitā ar sūdīgajiem zobiem. Kā trešo savu saimniecības aicināšu Lelu. Wow! Pareizi. Tā izvēle nebija viegla, es līdz pēdējiem brīdiem vēl šaustījos. Un nu, sanāca tā kā sanāca. Mēs bez doka nevaram. Šitīk. Traumatiski visi esam. Kad... Krišānis izvēle ir veikla. Viņam tikai viena laba, ja tā par real un reāli. Icis, un uz saimniecību dosies Kristīne, Lelde un Justīne. Un nu pienācis arī... Tevi apisa! Ir laiks Sandim pirmo izvēli veikt. Sandi? Jā, baiba. Es sapratu, ka tev uz visām vienāda puks sirds. Vairāk vai mazāk? Būs grūti izvēlēties. Būs grūti. Bet... Tas būs jādara. Diemžēl. Nu, es tev novēlu veiksmi. Vispār visas meitenes ir ļoti foršas. Diezgan maz sanāca ar viņām parunāt. Būs grūti izvēlēties. Būs grūti. Bē, nu es šeit es nezinu. Nu, šī tā varētu būt tā, kura bija laivā.
Bet es nezinu vairākas. Viņa baigi maz rādīs, neko nesaprot no šitām. Kā pirmo no meitenēm uz savu saimniecību es vēlētos saukt Elīnu. Nu jā. Kā otro no meitenēm uz savu saimniecību vēlētos saukt Amandu. Jā. Nu, un trešo randomā var. Un kā trešo meiteni uz savu saimniecību es vēlētos saukt Madaru. Ko? Es ceru, ka jūs neesat varbūt aizvainotas vai... Parādīsies depresija, jūs uzēdīsies un atrādīs, ka varbūt transšegdības. Jo tu nepārdzīvojat, es esmu pārliecināts, ka pēc šova noteikti arī jūs atradīsiet savu īsto. O, cik smūki pateica. Saimnieki savas meitenes ir izvēlējušies. Līgita tiekamies pēc nedēļas. Atā? Viņam laikam blondīnes nepatīk. Kāpēc tu raudi? Beidz! Mēs taču tiksimies! Visi Kāpēc viņas raud, kad viņas pretinieces izkrita? Tā. Un ar to? Nosrīmojas es esmu stundu 18. Un ar to es arī teikšu jums atā. Kaut kā tā, tas ir tā, ka good luck, but you ain't for me. Nu jā, ko lai saku, bija interesanti. Šī serija reāli bija interesanti, varēja skatīties, pareikt. Un ar to es arī teikšu jums ar tā. Paldies, ka skatījies. Paldies. Neaizmirst piesekot, ja tu to vēl neesi izdarījis, protams. Un līdz nākamajai reizei, es nezinu, kad tā būs. Varbūt rīt, nē, rītā, nē. Kaut kad citu reizi. Tā kā jā, paldies, atā, atā. Jauku jums vakaru, ar labu nakti visiem. Saldus sapnis un tā tālāk. Atā!